Labvakar, mīļie draugi! Priecājamies jūs sastapt šajā virtuālajā veidā, kārtējā mūsu diskusiju vakarā. Turpinam mūsu lielo tēmu par kristietību 21. Gadsimtā. Un šovakar mēs apstāsimies pie tādas konkrētākas tēmas, proti par ekumenismu un starpreliģiju dialogu. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā cilvēki pietur pie dažādām reliģijām, pie dažādām konfesijām vai baznīcām. Un šodien mēģināsim kopīgiem spēkiem tikt skaidrībā, ko tas viss nozīmē un ko mums šajā laikmetā ar to visu iesākt un darīt. Bet kā parasti mēs sāksim ar nelielu kopīgu lūkšanu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mums devis arī šodien, ka esi ļāvis to mums nodzīvot līdz šim brīdim, līdz šim laikam. Un mēs ieliekam šo laiku Tavās rokās, mēs lūdzamies vadi Tu mūs. Vēl palīdz mums katram samanīt sajust to, ko Tu mūsu dzīvēs šajā laikmetā, šajā laikā dari. Un palīdz, ka mēs mūsu kopīgajās pārdomās varam piedzīvot, kā Tu mūsu dzīvēs vadi, kā Tu mums palīdzi aizvien labāk saprast Tavus nodomus un arī mūsu dzīves uzdevumus un iespējas. Mēs aizlūdzam viens par otru un lūdzamies pēc Tavas vadības un Tava gara iedvesmas. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu. Mūsu kungu. Amen. Nu, ko, draugi, jā. Ekumenisma tēma, manuprāt, un mūsuprāt, ir pietiekami svarīgs temats, lai par to runātu arī šajā laikā. Un kļūst aizvien, manuprāt, svarīgāks arī Latvijas kontekstā. Mēs šķiet beidzot lēnām sākam pievienoties tai vispārējai globālai izjūtai un tradīcijai par ekumenisko sadarbību starp dažādām konfesijām. Varbūt īpaši izteiktāk tas ir redzams un jūtams Latvijā pēdējos gadus, pēdējos varbūt, nezinu, 10-15 gadus, bet pašam ekumenismam vismaz tādā modernā nozīmē ir faktiski, varētu sacīt, 100 gadu vēsture. Bet, lai kaut kā iezīmētu šo diskusijas lauku, man ir sajūta, ka būtu jāatkāpjās vēl krietni tālākā pagātnē. Un laikam jau jāsāk ar kādu Bībeles tekstu, un proti visi tie, kuri runā par ekumenismu un ja vēlas piesaukt svētos rakstus, tad šķiet neizbēgam agri vai vēl nonāk pie Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļas, pie Jēzus lūkšanas, īsti pirms viņa apcietināšanas Ģetsemanes dārzā, kur šajā lūkšanā Jēzus vēršas pie Dieva un cits starpā izsaka tādu lūgumu, lai visi viņa sekotāji būtu viens, gluži kā viņš ir viens ar savu debesu Tēvu. Un šis lūgums, šī lūkšana, šīs Jēzus ilgas pēc savu mācekļu vienotības, nu, mēs zinām, šķiet nav īsti piepildījušās. Mēs joprojām dzīvojam pasaulē, kurā kristīgā baznīca ir visnotaļ sašķelta savā starpā, un laikam tāda tā bijusi vairāk vai mazāk ir kopš pašiem pirmsākumiem. Jau apustulis Pāvils rakstīdams vēstuli Korintas draudzei piefiksē to, ka tur ir dažādi strāvojumi, tur dažādi cilvēki pieslienas dažādiem sludinātājiem, un viņš mēģina kaut kā to situāciju tur risināt un pie tās vērsties. Bet laikam jau tāds lielākais robeža akmens vai robeža staps šajā jautājumā pirmo reizi parādījās 1054. Gadā, kad savstarpēji viens otru nolādēja un izslēdza no baznīcas Konstantinopolis patriārhs un Romas pāvests. Notika tā saucamā lielā schizma, kur baznīca kristietība sašķēlās beigu beigās, pavisam oficiāli arī dzen de facto un juridiski un visādi citādi garīgā ziņā, ekleziālā ziņā sašķēlās divās lielās daļās, austrumu baznīcā un rietumu baznīcā,
ko mūsdienās saprotam kā pareizticīgo baznīcu un Romas katoļu baznīcu. Un tad, protams, nākamais tāds lielais pieturs punkts ir reformācija, par kuru mēs jau kādos kontekstos esam šeit runājuši. Un jāsaka tā, ka nu, kopš tiem laikiem gan baznīca kopumā, gan varbūt arī valsts vara ir mēģinājusi kaut kā tikt ar šo sašķeltību galā. Un viens no, manuprāt, tādiem atkal nozīmīgiem robežu stabiem ir 30 gadu karš 17. Gadsimta sākumā, kas noslēdzās ar Vestfālenes miera līgumu, kur tika panākts vismaz kaut kāds risinājums šai sašķeltībai, tam, ka bija tātad Romas katoļu baznīcai lojāli firsti un reformācijas idejām lojāli firsti, un lai pārtraukt šo asins izliešanu un savstarpēju iznīcināšanu, tika tātad nolemts, ka kādu konfesiju izvēlēsies attiecīgās pavalsts firsts vai vietējais lokālais valdnieks, nu tāda tur arī būs. Citiem vārdiem sakot, tāds daļējs risinājums, tā sakot, mēģināsim sadzīvot mierā, nu vismaz negalināsim viens otru nost. Protams, vēsture rāda, ka nu, šāds risinājums arī ir bijis tikai pagaidu līdzeklis, šīs reliģiskās cīņas, starpkonfesionālās cīņas, kas ir izstarojušās pēc tam uz politiku, uz militārām operācijām, uz visādiem politiskiem jautājumiem, tās cīņas vienmēr ir bijušas klātesošas, diemžēl, rietumkristietībā līdz pat šai dienai, jāsaka. Un vismaz, es nezinu, kā maniem kolēģiem, bet man ir sajūta, ka tas, ko savulaik 17. Gadsimta sākumā izdarīja šis Vestfālenes miera līgums, nodrošinot nu, vismaz tādu fizisku līdzās pastāviešanu, man liekas, to mēģināja izdarīt modernais ekumenisms 20. Gadsimta sākumā, mēģinot panākt garīgu līdzās pastāvēšanu. Nu, fiziskā ziņā varbūt nu, kaut kāds miers vai puslīdz miers starp konfesijām vismaz vienā lielā daļā pasaules valstu bija nodrošināts, bet nu tad uzsākoties šīm teoloģiskām diskusijām un teoloģiskām sarunām, tad tika mēģināts meklēt kaut kādus kopsaucējus un šo līdzās pastāvēšanu tādā garīgā nozīmē. Un uz kādu brīdi droši vien tas izdevās, uz kādu brīdi pat kaut kādu panākumu šķiet tika gūti, bet arī tas beigu beigās ir kaut kur izplēnējis. Un vēl pirms mūsu tiešraides vai šī ieraksta mēs runājām arī savā starpā, un Indul to atgādināja tādu, nu, tādu vēsturisku perspektīvu mazliet citādāk, nekā varbūt es to šeit iezīmēju, ka vismaz tik tālu, cik tas attiecās uz moderno ekumenismu, ka tur var iezīmēt tādus trīs posmus ekumenisma attīstībā. Un pasteidzoties mazliet notikumiem uz priekšu, man liktos, ka tas vai tie principi, kurus mēs konstatēsim attiecībā uz ekumenismu, mēs tos varēsim pārnest tādā vai citādā veidā arī uz starpreliģiju dialogu, bet varbūt pāris vārdos, kas tad ir tie trīs etapi modernajā ekumenismā, kas mums būtu jāieraug, lai mēs saprastu labāk šo ekumenisko centienu dinamiku. Bet es teiktu vēl, pirms mēs pie tā ķeramies, es tiešām tikai gribētu vēlreiz iezīmēt to lielo problēmu, ka, manuprāt, tas ir tik zīmīgi, ka Jēzus tajā savās atvadu runās un lielajā priestara lūkšanā viņš lūdz par šo vienotību. Un tā bija viņa tēma, kā mēs arī šajos vakaros esam daudzreiz runājuši. Tā bija viņa īstenībā centrālā tēma, tāpēc, ka viņš pats bija piedzīvojis judeismu ietvarā
tieši to, kā cilvēki nodalās, nošķirās. Īpats šis vārds farizei, kas tik bieži parādās evaņģēlijos, īstenībā nozīmē parišīm tie, kas ir nošķirti, tie, kas ir nodalīti. Un šīs milzīgās plaisas sabiedrībā un cilvēku starpā bija kaut kas, ko viņš gan caur savu mācību, gan caur savu darbību, gan caur dažādiem praktiskiem paņēmieniem, tiem pašiem mīlestiem mēģināja ārstēt un dziedināt un sacīt, ka tie tilti ir jāceļ. Un te iedomājieties, ka no situācijas, kurā kristiešiem vajadzētu būt paraugam tajā, kā ir iespējams sadzīvot kopā cilvēkiem, kas nāk no dažādiem kontekstiem, un kuri, acīm redzot, nekad nebūs pilnīgi identiski tajā, kā viņi domā un kā viņi jūt un redz pasauli, mēs nonākam līdz tevis aprakstītiem notikumiem, līdz savstarpējai nolādēšanai, un ne tikai nolādēšanai, bet līdz tevis pieminētajiem jau pēcreformācijas kariem, kuru galvenā iezīme bija tāda, ka ja līdz tam karš bija nu, bieži vien tāds kampaņveidīgs pasākums. Nu, kāds valdnieks tur izdomā, ka kaut kas viņam nodarīts pāri, vai gluži vienkārši viņš gribētu izmantot izdevību, viņš nolīkst kaut kādu karaspēku, un tad viņš karo, un visi ientasēt pēc iespējas ātrāk, panākt kaut kādus rezultātus un beigt to karošanu. Tad šie reliģiskie kari kristiešu starpā bija raksturīgi ar to, ka viņiem nebija beigu datuma, viņi bija absolūti iznīcinoši ar tādu akcentu, ka bieži vien šie karaspēki paši sevi uzturēja vienkārši laupot, vienkārši dedzinot, paņemot, un tas nozīmēja to, ka Eiropa tika izpostīta vismaz viņas centrālā daļa ļoti lielā mērā, un to darīja kristieši. Un es domāju, ka tas ir tas, ka pēc ekumenisms arī 20. Gadsimtā, šī 20. Gadsimta sākumā pēc Pirmā pasaules kara, kur atkal visa Eiropa bija pēkšņi sacēlusies kājās savstarpējās cīņās, šī ekumenisma ideja guva sākumā, kā tu teici, tādas dzirdīgas ausis, kur bija kristīgi cilvēki, kuri sacīja, nu mums kā kristiešiem būtu jāspēj rādīt priekšzīme tajā, kā mēs sarunājamies, kā mēs mācāmies savus pretrunas pārvarēt. Jā, piedod, jo Pirmais pasaules karš faktiski bija savā ziņā ļoti līdzīga situācija 30 gadu karam, kur kristīgas nācijas, kristīgas valstis, kur Eiropā lielākai daļai kristietība bija viņu valsts reliģijas statusā, kur tās piepeši sāka vērsties viena pret otru, un arī tur taču tās sabiedroto līnijas nereti tika vilktas arī tādā konfesionālā nozīmē. Jā, jā, nu, protams, tur bija arī vēl citi iemesli, tāda lieta kā, piemēram, misija, ļoti daudz misionāri, teiksim, devušies no Eiropas uz visām pasaules pusēm, konstatēja, ka ne tikai, nu, Eiropā vēl tur varētu teikt, bija sadalīta tā teritorija, kā tu teici, ja, kurš valdnieks tāda reliģija, nu, tur attiecīgi varēja sacīt, nu, Vācija tur vairāk mazāk protestantiska, un, nezinu, Francija tur vairāk tomēr katoliska vai Itālija. Bet ko darīt ar tām misijas vietām, kolonijām, ja, kur tur tad tie misionāri mēģina pievērst kristumu, bet savā starpā tur cīnās. Un ekumenisms bija svarīga lieta. Un tu pieminēji to vēsturi. Un tā vēsture īstenībā ļoti vienkārša un reizē traģiska. Tāpēc, ka tad, kad viņi izstāsta, tad tikai var redzēt, cik īstenībā traka ir tā situācija, kurā mēs šobrīd esam. Jo tiešām sākumā tās cerības bija ļoti lielas. Tobrīd valdīja tādas jaunas vēsmas teoloģijā, bija tur milzīgs uzplaukums, tur bībeles pētniecībā, vēsturiski kritiskā metode. Tu domā pēc Pirmā pasaules kara? Nē, nu vispār, jā, to laiku, teiksim, teoloģijā, bet nu arī, protams, tajā periodā, starpkara periodā, sauksim tā. Un tur bija tāda cerīga gaisotne par tādu tēmu, ka kristieši varētu pārvērtēt, reāli pārvērtēt, no jauna izvērtēt visu to savu līdzinējo vēsturi, arī tai skaitā savus līdzinējos teoloģiskos formulējumus un šīs jaunās, brīvākās teoloģiskās pieejas gaismā, ko varbūt šobrīd zem mazliet vendīs labu vārdu sauc kā liberālo teoloģiju, tobrīd tā bija vienkārši akadēmiski normāla teoloģija, ka tās gaismā varētu nonākt reāli pie tā, ka vismaz kristietība mūs kā eiropiešus un kā cilvēkus vieno un vieno visos līmeņos. Nu tā, ka mēs
Tobrīd tie ekumēnismi tēvi pat, es domāju, reāli cerēja nonākt pie tādas struktūrālas vienotības. Nu tā, ka tiešām reformācijā un iepriekšējos gadsimtos piedzīvotā lielā šķelšanās varētu kaut kā tikt izbeigta, ja? Ja vien visi būtu gatavi paskatīties uz to lietu ar jaunām acīm. Bet, diemžēl, kā to rādīja arī tālākie notikumi, samērā ātri kļuva skaidrs, ka nu, baznīcas ir baznīcas, katrai ir sava tradīcija, katrai ir sava uzbūve, savas īpatnības. Sava teoloģija. Nu, teoloģija var pat vēl tā, bet nu, kaut kādas nacionālās īpatnības vai ne. Un nu, kā tad nu, mēs tā īsti apvienosimies tādā struktūrālā vienotībā? Kas tad tagad luterāņi pievienosies katoļiem vai katoļi tagad paies zem, teiksim, kādu luterāņu bīskapu? Ja? Un tas spēkšu likās, ka tas ir gandrīz neiespējami. Un tad sākās otrs lielais periods ekumenismā, kur cilvēki teica apmēram tā, okei, okay, mēs droši vien paliksim dažādi, tur, teiksim, katra valsts būs ar savu nacionālo baznīcu, bet varbūt mēs varam meklēt teoloģisku, ideisku vienotību. Un atstāsim malā tās varas spēles, bet nu, pieķersimies kārtīgi tajai teoloģijai. Tas ir, ko mēs varam darīt, un tas būs tas dziedināšanas sākums. Un tad vienu ilgu laiku, līdz pat īstenībā 20. Gadsimta beigām, šobrīd tas ir noklusi, līdz runāsim, kāpēc, bet ilgu laiku tā tad bija cilvēki, kuri ļoti nopietni nodarbojās ar to, kā varētu tās neveiksmīgās, kā viņi uzskatīja, teoloģiskās idejas un formulējumus, kas toreiz kristiešu sašķēla, kā varētu viņus pārformulēt tā, ka viņi varētu vienoties. Nu, piemēram, ka... Nu, piedod, varbūt pat netik vienkārši kā pārformulēt, bet drīzāk, kur mēs varam atrast tajos formulējumos kopīgo. Kur mēs varam pārtulkot varbūt tos formulējumus un saprast, ka īstenībā mēs runājam lielā mērā par vienu un to pašu? Nu jā, nē, nu tieši tā bija tā ideja, ka mēs taču visi esam kristieši. Nu jā. Tas nozīmē, ka kaut kur dziļumos mūs vada, nezinu, tagad skaisti pateikšu viens un tas pats gars, vai Kristus mums ir viens. Tā tad runa ir par formulējumu. Runa ir par to, ka tur... 16. Gadsimtā Luters noformulē lietu tā, ka nu, tikai tas, kurš ticis taisnošanai ticībā, ir uz īstā evaņģēlija bāzes. Un nāk Tridentes koncils, Romas katoļu baznīcas reakcija uz to, kurā tieši šādi formulēta mācība tiek pasludināta par totālu aplomu. Ja? Un tas mēģinājums bija sacīt, ka Luters ar to domāja mazliet citu nekā tas izklausās varbūt pat, pirmā brīdī, un arī tie katoļi, kas uz to reaģēja, domāja mazliet kaut ko citu, nekā tas izklausās šobrīd tekstuāli noformulēts. Un ja mēs varētu nonākt līdz tai sākotnējai idejai, mēs varbūt varētu nonākt pie tādu formulējumu, zem kuru varētu parakstīties visas iesaistītās puses. Un viens tāds spildes piemērs bija tiešām šī te apvienotā deklarācija par taisnošanu ticībā, kas formāli tika noslēgts starp Katoļu baznīcas un Pasaules Luterāņu federāciju. Nu, tieši zem šīs te pretenzijas, ka te ir tāds formulējums attiecībā par pestīšanu, nu, zem kura var parakstīties gan viena, gan otra puse. Bet problēma, kā to pierādīja arī šī vienotā deklarācija, problēma bija tajā, ka, redzēt, arī tad, kad mēs runājam par mūsu pārliecību, nu, runa jau nav tikai par struktūru un par veciem paradumiem, bet patiešām par pārliecību. Un tas bija tāds otrs lielais pavērsiens, ekumeniskajā kustībā, kad cilvēki pēkšņi saprata, ka šādā veidā, meklējot jaunas formulas, meklējot jaunus teoloģiskus tekstus, zem kuriem it kā viss varētu parakstīties, mēs dabūjam kaut ko pietiekami izplūdušu. Neskaidrāku. Neskaidrāku un tādu, kur no vienas puses it kā visi ja ļoti grib varētu tur apakšā, kā saka, palīst, bet no otras puses ir arī pretējs efekts, ka neviens tā īsti to nejūt pa savu tekstu. Ja? Tā īsti tam arī nevar piekrist. Ja? Jo mēs esam pieraduši ne jau tikai atsevišķi teikumus, bet visu to domāšanas struktūru būvēt savādā. Un pēkšņi rodas milzīgas aizdomas, ka iespējams arī šāds risinājums nemaz nav reāls. Ka ne tikai mēs struktūrāli nevaram būt vienoti, bet arī mēs neatradīsim tādu ticības izteiksmi, kas pilnīgi visiem liksies organiski sava
un no kuras rezultātā viņi būs gatavi atteikties no visu līdz šim tapušā un tagad sākt kaut ko jaunu. Un es domāju, vēl viena problēma tajā pašā procesā, ekumeniskajā dialogā, ka šis darbs neret notiek tādās nosacīti šaurās teologu grupās, komisijās, kur varbūt tur uz vietas, nu, ir skaidra tā loģika, kāpēc mēs esam nonākuši pie šādiem secinājumiem un tā. Un tie cilvēki tur ir bijuši kopā gadu desmitiem nereti tajās komisijās. Viņiem ir izveidojušās cilvēcīgas saites un simpātijas. Bet tad, kad tev šis formulējums ir jāiznes tālāk draudzēm un cilvēkiem, kur ir ļoti tālu no tā paša procesa, viņiem tas nav līdz galam skaidrs, vai ne? Un viņiem ir grūti šos formulējumus tā kā pieņemt. Un viņi jau ir arī mācīti, mērķtiecīgi mācīti katrs tajā savā baznīcā un konfesijā ļoti konkrētā veidā. Vai ne? Un iedomājies, ja cilvēks ir, piemēram, atradis savu kaut kādu eksistenciālu jautājumu risinājumu, tajā mācībā, iesvētas mācībā, vienalga, kā mēs to sauksim, konfirmācijas mācībā, katehēzē, kur nu, tagad viņam tās atbildes ir tā kā iedotas, vai viņš viņas ir sajūtas. Un tagad, iedomājieties, atnāk viens teologs. Un kā mēs runājam, diezgan tādā vispārinātā formā piedāvā kaut ko, kas tā kā ir no jauna, kaut kas cits. Kad es klausos par to, ka ir grūti atrast šos formulējumus vai pat neiespējams, zem kuriem tad pilnīgi viss varētu parakstīties, tad es domāju, ka nu, kaut kādi jēgpilni ekumenisma risinājumi jau ir tik kompleksi, arī tieši tāpēc, ka tā ir mūsu pretenzija vai tāda mūsu nu, cerība, ka mēs radīsim kaut ko tādu, kas iekļaus visus. Jo šāda domāšana jau nu, ir tāda nepārāk sena, tā ir tāda noteikta laikmena domāšana, kur mēs vienā brīdī sākuši esam domāt, ka mēs gribam pie šī galda nosēdināt pilnīgi visus un atrast kaut kādas formulējumus, kur arī kaut kādas nu, mazāk lielākas, tādas nenozīmīgākas varbūt, vai kaut kādas kristīgas novirzienas vai grupas varētu tikt iekļauts, jo nu, visi taču kaut kādi arī lielie teksti vai kaut kādi lielie ticības apliecinājumi, kad viņi tika radīti, viņi jau vienmēr, nu, tur vienmēr palika kādi, kas tiem nepiekrita, kādi, kas kaut kur palika malā, un es domāju, tā ir bijusi tāda kristietības arī tāda mazspēja, un arī tas ir saprotams, cilvēki tādā veidā vienkārši cilvēki nedomāja. Vienmēr ir kaut kādas grupas, kaut kāda novirziena, kas paliek laukā. Nu, no vienas puses mēs varam sacīt, piemēram, jaunā derība ir spilts piemērs, un tas ir tas, tomēr, laiks plus-mīnus pēc Jēzus dzīves. Tas nav vēl Romas impērijas tāds uzplaukuma laiks, kur kristietība iegūpa pavisam tāds atšķirīgāks vaibsts. Bet jaunā derība ir viens pierādījums, kur var pastāvēt vienos vākos dažādas skatījumus uz Jēzus dzīvu, dažādas, varbūt, prakses draudzēs, bet tik un tā tur ir kaut kāds, piemēram, nezinu, Toma evaņģēlijs, kas tur netiek iekšā, tur viņš kaut kur citur tur paliek malā. Un te es domāju, ka varbūt tieši tas, ka nav iespējams radīt kaut kādu vienu sistēmu, kam piekrist pilnīgi visi, arī ir tā mūsdienu ekumenismu kompleksitātes ārkārtīgā problēma, kurai nav tāda īsti risinājuma. Nu, jā, bet te ir divas lietas, man jāpiebilst. Tā pirmā lieta ir tā, ka iespējams šeit tajā, ko tu saki, parādās tas īstais iemesls, kā dēļ Jēzus pats neko nepierakstīja. Un saskaņā ar vienu no versijām viņš arī tiem pašiem tuvākajiem mācekļiem bija diezgan strikti sacījis, ka arī nevajadzētu neko pierakstīt. Tieši tāpēc, ka tā ir atkal interesanta sena jūda tradīcija, kura vispār uzskata, ka tad, kad teksts ir uzrakstīts, viņš kļūst, nu viņš tā kā sāk pretendēt uz savu patstāvīgu dzīvi, tev vairs nav iespēja viņu komentēt, tev nav vairs iespēja precizēt kaut kādas ļoti lietas. Postmoderns skatījums. Jā, un rezultāts ir tāds, ka faktiski, un tā ir diezgan reāla, arī pie citiem jūdu, teiksim, teologiem un mācītājiem tāda reāla lieta, ka bieži vien tie bija mācekļi, viņu mācekļi, kas pierakstīja kaut kādas atsevišķas izteicienas un dzīves epizodes, bet pats meistars būtībā vienkārši māca,
un uzskata, ka, ja tev jāsāk rakstīt grāmatas, tad tā jau ir pazīme, ka tu esi slikts skolotājs. Jā, jā, nu, ka tu nevar reāli iemācīt, nu, tad tu raksti grāmatu, jo tev liekas, ka vienkārši tu nomirsti tā, arī neviens tev nebūs saprats. Ja? Labs skolotājs iedod to domāšanas veidu, to gāru. Ja? Protams, tas ir viens. Otra, ko es gribēju piebildi sacīt, ka, piemēram, jau reformācijas laikā 16. Gadsimts, piemēram, tāds teksts kā Augsburgas ticības apliecība. Jau ir arī solis tajā, kad faktiski Augsburgas ticības apliecība tika rakstīta ar tādu domu, ka varbūt tas būtu teksts, ko varētu saprast gan jaunradītie radušies luterāņi, reformētie katoļi, gan arī katoļu baznīca varētu tam parakstīties. Bet jau toreiz, līdzīgi kā tas notika tagad, 20. Gadsimta gaitā, radās teologi, kur teica, nē, mēs nevaram iet uz tādiem aptuveniem formulējumiem, aptuveniem jēdzieniem. Mums ir jāpasaka ļoti skaidri. Un, piemēram, šeit ir tieši tas pats. Nu, piemēram, jautājums, vai tad cilvēkam ir jājūtās droši par savu pestīšanu vai nē? Vai mums ir viņam jāpasaka, ka ja tu esi... Ja tu pieņem to, ko Jēzus tevis dēļ darīs, tad tu esi kārtībā ar tevi, ja mums ir jāsaka, nu, to vēl nevar zināt. Tie ir ļoti lieli jautājumi. Bet es pabeigšu vēl to stāstu, un stāsts ir par to, ka tātad sapratuši, ka tie teoloģiskie formulējumi ir tik pieauguši mums klāt pie mūsu tradīcijām un sirdīm, ka mēs no viņiem īsti attiekties nevaram. Tad radās vēl viens nākamais posms, kas nāca tādu skaistu teicienu, less creeds, more deeds. Angliski labi skan. Nu, tātad mazāk šo ticības apliecību, mazāk šo formulējumu, vairāk darbu, vairāk mīlestības. Nu, tā bija tā ideja. Ka tas, kas mūs varētu vienot, ir kā reizi, ka mēs varētu bišķi nolikt malā gan tās savas baznīcas struktūras, gan bišķi nolikt malā tās savas teoloģijas, tad tur neko mēs nevaram izmainīt īpaši. Bet tas jau nav būtiskais. Būtiskais ir tas, ka mēs kā kristieši kalpojam, ka mēs īstenojam dažādas projektus kopīgus, ka mēs esam spējīgi sanākt uz ekumeniskiem divkalpojumiem. Ok, ja mums kāds pajautātu, ko tu domā par vienu vai otru teoloģisku jautājumu, tur parādītos atšķirības. Bet tas nav būtiski. Būtiski ir dot šo liecību, ka mēs esam spējīgi sadarboties. Ja? Un atkal... Dažādi sociālie projekti. Jā. Nu, teiksim, atkal trešās attīstības valstīs, bet ne tikai, jā. Kur baznīcas kopā sadarbojās, veids kaut kādu labdarību, veids kaut kādas derīgas lietas dar. Bet ne tikai sociāli, arī izglītības jomā un tā tālāk un tā projām. Un likās, ka tā būtu ļoti laba lieta, jo teologi tur ir aizņemta tiem formulējumiem. Mēs, kristieši, varam iztikt bez tā. Mēs varam, nu... Kā lai pasaka, mēs esam tad kultūrāli kristieši, vai ne? Daudziem tas 20. Gadsimta vienā daļā bija ļoti simpātiski, klāt vēl nāk tur, teiksim, kaut kādas pēckara postmodernās idejas, ka vispār katram ir savs viedoklis, un līdz ar to, nu, to ar tiem viedokļiem tur nav daudz ko mēģināt vispār tikt skaidrībā, un tā tālāk tā projām. Un tad nāk tāds periods, jā, kad, nu, ekumenisms tiek uzskatīts, ka viņš ir primāri tāda praktiska lieta, kamēr mēs spējam kopīgi darboties, tamēr ir labi. Un atkal, man liekas, tā reminiscence ir uz evaņģēliju, kur, kā mēs runājam, atceraties, tad, kad runājam par svēto vakarēdienu, ka, iespējams, tā ir viena no tām lielajām atziņām, skatoties uz šiem Jēzus dzīves pēdējām stundām, ka viņš apvieno savus mācekļus nevis ap identiskiem formulējumiem vai kaut kādu struktūru, bet tieši ap to mielastu, kurā viņi spēja piedalīties. Un kamēr viņi ir spēja praktizēt, ir praktiski sēdēt pie viena galva, viņi ir Kristus mācekļi. Un tad vien brīdi likās, ka ļoti labi, tas ir labs risinājums. Nu, liksim mierā neaizskaramās lietas, vienkārši iesim uz priekšu. Bet šobrīd mēs esam nonākuši pie vienas ļoti trakas robežas sirknes, un tā sākās pakāpeniski īstenībā, proti tad, kad nu, man jāsauc vārdi, lietas īstajos vārdos, nav variantu, bet nu, viena no galvenajām... Īstajos uzvārdos? Jā, nē, īstajos vārdos viena no galvenajām lietām, lai vienkārši klausītāji un skatītāji to saprastu, kas lēnām 20. Gadsimta otrajā pusē īpaši sāka attīstīties, ir, ka aizvien vairāk piemēra pēc, aizvien vairāk protestantiskās baznīcas visā Eiropā sāka ordinēt sievietes. Un ar to brīdi iestājās, principā, pakāpeniski jauna situācija. Un tā jaunā situācija ir tāda. Ok, baznīcas ir struktūrāli dažādas. Nu, labi. Viņām ir dažāda teoloģija. Nu, to vēl arī varētu saprast. Un mēģināt tomēr virzīties uz tiem kopīgiem darbiem.
Bet tagad iedomājieties, ka ir divas baznīcas, kuras ir atšķirīgos viedokļos par šo jautājumu. Un tanī brīdī teologu pēkšņi konstatē, un es varētu uzdot jautājumu formā arī jums, kā mēs varam tagad šo lietu kaut kā ignorēt vai apiet. Mēs varam ignorēt to, ka mēs esam pie dažādām struktūrām. Mēs varam ignorēt, ka katram ir kaut kāda sava formulējuma. Bet šeit ir tā, vai nu tu dari to, vai nu tu to nedari. Un viens uzskata, ka tādā veidā viņš tur, nezinu, nodod visu ticību, ja viņš to dara. Otrs uzskata, ka viņš nodod visu ticību, ja viņš to nedara. Un šajā brīdī mūs šķeļ nevis piederību formāli dažādām struktūrām. Un pat ne kaut kādas teoloģiskie formulējumi smalkumi par svētā vakarēdienā klātesošās Kristus miesas, tur teiksim, klātbūtnes formā. Bet šeit mūs šķeļ jautājums darīt to, nedarīt, vai varam vienlaikus svinēt dievkalpojumu, vai sievietes iestādītais svētais vakarēdienas ir īsts vai nav, un tā tālāk. Jo te parādās nevis kaut kādu teorētisku jautājumu, vai, piemēram, ar šo te lietu mēs daram tā, un ar šito mēs daram savādāk, bet te parādās šī attieksme pret cilvēku. Un tajā brīdī, ja tā ir attieksme pret cilvēku, par cilvēku lomu, vietu, tiesībām, privilēģijām, tas uzreiz to stāstu ļoti pamaina. Jā, un teita stāsts par to, ka šobrīd mūsu šķeļ bieži vien ētiski jautājumi. Būs baznīcas, kuras atbalstīs minēto jautājumu, būs baznīcas, kurām būs kaut kāds viedoklis, ko darīt, tur nezinu, ar citiem ētiski ļoti smalkiem jautājumiem, vai ne? Un šajā brīdī, kā šo lietu pārspēt un pārvarēt? Tur, kur tā prakse atšķirās. Ne tikai baznīcas struktūras, ne tikai teoloģiskās formulas, bet prakse ir atšķirīga. Ja? Un man jums ir jāsaka pavisam godīgi, ka šeit Latvijā varbūt vēl mēs to tādā veidā nejūtam vai nepiedzīvojam, tāpēc, ka komunistu režīmu rezultātā baznīcas ir diezgan, es domāju, saspiestas kopā, es domāju, konfesijas un ir pārsteidzoši līdzīgas tieši kā reiz savos ētiskajos uzstādījumos un savos, tur tajā, kā mēs tur kā baznīcas redzam, baznīcas vadītāji tur vēršās pie valsts un tā tālāk, un tur ir tāda laba sadarbība, jā. Bet daudz, kur pasaulē tāda nebūtu vairs nav. Jo viena baznīca uzskatīs, ka viņas uzdevums ir cīnīties par to, lai šie ētiskie jautājumi tiktu risināti viņuprāt pareizā veidā. Un otrs acīs, ko jūs mums brūkāt virsū, tas īstenībā ir mūsu ticības jautājums, ka mēs pastāvam uz to, kas tas ir. Un tas vairs nav nekāda apējams. Te nevar kaut kā tā noformulēt, ka mēs vienlaikus to daram un nedaram. Jautājums ir, vai mēs to daram, vai mēs to nedaram. Jā. Un es domāju, ka šeit, Un ja mēs šos jautājumus vēl paaugstinām tajā statusā, kur mēs sakam, lūk, ja es daru šit šādi, tad es esmu tā kā vairāk kristietis, un ja tu nedari tā, tu esi mazāk kristietis, līdz ar to jautājums jau par to identitāti rodās, ja šie kļūst tie jautājumi, tie, es nezinu, karstie jautājumi, kas to veido. Nu jā, un Latvijas situācija, es domāju, ir tāda interesanta tādā ziņā, ka kā jau Indulu pareizi sacīja, tieksim, padomi laikos, tā vida bija tik noslēgta, ka konfesijas savstarpēji ietekmēja vienu otru dažādos uzskatos, un arī dzan, tajā vadītāja līmenī var būt, un otrs ir, nē, bet es domāju, ka tas, kas Latvijai vienmēr ir bijis raksturīgs vēl pirms padomu laika īstenībā, ir tas, ka mums nav tā pa īstam tomēr nav bijis tikai viena, tāda absolūta dominējoša. Pirmskara periodā tā bija Lutrāņu baznīca. Viņa tā veidoja, teiksim, tā. Varbūt vienāds labāk. Veidoja vai neveidoja, bet viņa tāda bija. Nē, stop. Latgala nekad nav bijusi īpaši luteriska. Un, teiksim, savukārt, tur ir pietiekam daudz arī pareizticības ietekmi bijis. Un tieši tāpat arī Rīgā tas vienmēr tā. Jā, es domāju, tieši tā. Nu, protams, ka luteriskā ticība dominēja tādā ziņā. Tas gan bija
Vācbalta iespējas, gan arī Kurzemes Kercugis un tā, bet mums jau nekad nav bijusi tāda situācija, kur cita konfesija baznīca būtu kaut kāda raritāte, vai ne, kur nekur nevarētu atrast. Tas tā nebija arī brīvvalsts laikā. Tas, ka, protams, šī sadalīšanās padomu režīmu laikā, kā padomu režīmu rezultāts, laika rezultāts, ka mums ir šī te pat trešdaļai, vai ne, ir luterāņi, katoļi, pareizticīgie, tas tiešām ir teiksim, padomu režīmu sekas, kur teiksim, luterāņu baznīca ļoti zaudēja no sava cilvēka apjoma, no savām aktivitātēm, daudz vairāk nekā citu konfesiju baznīca, proti katoļi un pareizticīgie, līdz ar to izveidojās šī te, nu, tāda paritāte kaut kur ik pa vienai trešdaļai. Bet, protams, ka tā unikalitāte kaut kādā ziņā bija vienmēr tāda, ka arī Krievijas impērijas laikā, kur salīdzinoši nelielā teritorijā pastāvēja, nekad nav bijusi tā situācija, ka, piemēram, kaut kādā Vācijas zemē, kur mums ir tikai luterāņi, vai ne? Mm. Un arī atšķirīgi kā Igaunijā, kur, piemēram, tas samērs daudz savādāks, ja viņi toreiz bija. Boļu laiki, Zviedru laiki un attiecīgas spēdas un sekas, vai ne, tajā visā kādu mēs esam bijuši. Bet, nu, jebkurā gadījumā, jā, es domāju, tas, kas ir jāsaprot, es domāju, ka Latvijas situācija ir pietiekama unikāla. Jā, bet tas nebija tas, ko es gribēju sacīt. Pabeidzot to savu domu, es gribēju teikt, ka Latvijas situācija ir unikāla tādā ziņā, ka, nu, teiksim, atjaunojoties neatkarīgai Latvijai, mēs konstatējam to konfesionālo situāciju tādu, kādu viņi ir, katram pa trešdaļai apmēram, vai ne? Bet Latvijā jau tādas teoloģiskas diskusijas starp konfesijām līdz pat šim brīdim īsti nav notikušas tāda ekumeniska dialoga ietvarā. Konfesijas Latvijā ir spējušas kā reiz sadarboties tajā to darbu līmenī, to nezinu, tur kaut kādu projektu līmenī vai kaut kādas tur likumdošanas iniciatīvas līmenī, bet kā reizi ne teoloģisko sarunu līmenī, vai ne? Un es domāju, ka vairāk vai mazāk baznīcas vadītāju līmenī, jo es pieņemu, ka ja mēs paklausītos un paskatītos, ko atsevišķās draudzēs tur domā un māca dažādos Latvijas reģionos par citiem mazāk pazīstamiem kristietības novirzieniem, tad tu tie viedokļi būtu tomēr ļoti tādi kolorīti un ļoti skaidri. Bet es domāju arī šī te, nu, kaut kādā ziņā šī uzskatu vienādība un arī nu, es jūtas galvam arī, es domāju, nu, arī prakses vienādība, arī, piemēram, kā notiek dievkalpojumi kādreiz vai kaut kāds liturģisks darbības, arī nu, tīri kaut kāds dievkalpojumis darbības, ka šī te vienādība starp šīm te konfesijām, un gan es vairāk skatos, piemēram, katoļu un protestantu virzienā, droši vien ir redās no tā, ka beidzoties padomu režīmam visas konfesijas saprata, ka katra par sevi viņa ir tik maza, tomēr tik neliels ir tas cilvēku, aktīvo cilvēku skaits, ka principā var izdzīvot tikai nu, tādā ciešā sadarbībā un piemērojoties viens otram, pievāgojoties viens otram un kaut kādā ziņā nu, atrodot kaut kādu, nezinu, vienu melodiju, nu, kurā mēs katrs uz tā savu instrumentu spēlēsim. Bet, nu. Bet redzi, interesanti, ka Latvijā esošās konfesijas ir spējušas atrast to vienu melodiju. Daļa no konfesijas. Nu, jā. Bet, nu, teiksim, tās varbūt tās tradicionālās saucamās vai, nezinu, lielākās, vai ne, kaut kādos jautājumos. Bet, piemēram, attiecībās, nu, piemēram, ar ārpus Latvijas luterisko baznīcu, tur ir pārtrūkusi šī, nu, tāda sadarbība arī to darbu līmenī. Teoloģiskā līmenī tur šķiet taču vajadzētu būt tai vienotībai, jo esam luterāņi, vai ne? Bet tieši tajā darbu līmenī, kā tu teici, no krīdz, mordīdz, ja? Tur kā reizi, lūk, sieviešu ordinācijas jautājums, tur vēl kaut kādi jautājumi, tie ir iezīmējuši tādu plaisu, ka īsti vairs nav tā sadarbība iespējama. Te kāds jautā, Guntis jautā, vai tad pirms dažiem gadiem nebija luterāņu un katoļu pārums, bija pat neliels skandāls presē par to, un man gan bija jāskaidro presē, ka Lelba netaisās apvienoties ar Romas katoļu baznīcu. Jā, tiešām tāda lieta bija, un man... Jūs bija, tur stāvējāt klāt kaut kā? Jā, man nevis klāt, tāds sēdēju tur tajās pirmajās reizēs, laikam, kas arī bija vienīgās. Un tieši tur arī bija tā doma, ko mēs te faktiski, laikam, tur pieminēji, ka jā, nē, nu kaut kā tā sadarbība tā kā ir bijusi, bet tieši ir pietrūcis tas, ka būtu jau kādi, un atkal kā teologiem patīk, kaut kādi teksti, nu kaut kāds,
kaut kādu pieturas punktu. Un interesanti, vai ne, ka tu iezīmē to vēsturisko attīstību, struktūrālā vienotība, teoloģiskās idejas, ideju diskusija un darbi. Un mums ir iztrūcis, ja, droši vien tā padome laika iespaidā mums ir iztrūcis tas vidusposms, nav bijušas tās teoloģiskās diskusijas. Un konstatējuši, ka ir tā sadarbība vai puslīdz sadarbība tajos aktivitāšu jautājumos, ir tikai, manuprāt, loģiski, ka gribas tā kā arī to iekavēto mazliet atgūt atpakaļ un uzsākt kaut kādas teoloģiskas diskusijas. Jā, jā, nu tieši tā arī tas bija, un fakts bija tāds, varu tikai tik daudz savu personisko viedokli izteikt, pat cik tur klāt biju. Es biju liecinieks tam, ka baznīcu vadībā esošie cilvēki un teologi, kas tur bija deliģēti no abām pusēm, kā viņi bija reāli pārsteigti savstarpēji par to, ko viņi īstenībā domā kaut kādos noteiktos teoloģiskos jautājumos. Es neiešu detaļās, tas iespējams mazliet konfidenciāli, lai gan it kā nē, bet tomēr, vienkārši es atceros sarunas epizodu, ka viens no baznīcas vadītājiem pajautā pa jokam savā ziņā, no sērijas, kaut kā tā, lai uzturētu sarunu un saprast, kur tālāk virzīties, viņš saka, kā tad cilvēks to pestīts? Ja? Un viņš saņem atbildi, kura, es domāju, viņu reāli pārsteidz. Ja? Jo tā bija atbildi, kura nekādi nav savienojama. Ar to, kā attiecīgā konfesija par šīm lietām domā. Viņa konfesija vai tā atbilde? Nē. Es teiktu, ka abas, bet vismaz noteikti tā atbildes saņēmēja. Un ar to es gribu teikt, ka tiešām tas less creeds, more deeds mūsu gadījumā ir darbojies, līdz brīdim, kamēr mēs sākam saprast. Un tad tas skandāls, kas te tika pieminēts, viņš, es domāju, ļoti tālu līdz pamatotībai. Latvieši, protams, satraucās ļoti nopietni, ka tur kaut kas notiek, jo tā pirmā doma bija, ka tur vajag uztaisīt tādu nelielu fórumu, kas vispār varētu saprast, kā tālāk tās diskusijas virzīt, un citi to nolasīja, ka tur kāds kluso kaut ko mēģina darīt. Tā struktūrālo vienotību, dabūt vēl vienu pakāpju atpakaļ, vēl tajā dziļākajā līmenī, kas, protams, ir vēl ar vienu ārkārtīgi tālu no tādas ļoti vienkāršas īstenības, tāpēc, ka cilvēki vienkārši nav gatavi to pieņemt. Indra vēl mums raksta, viņa saka, atmodas laikā luterāņu baznīca bija dominējoša. Neaizmirsīsim atzimšanu un atjaunošanos. Ārpus Latvijas baznīcas lelb otrā vēsturiskā puse par spīti visam. Jā, bet lai kā mēs arī šobrīd esam iezīmējuši to vēsturisko perspektīvu, proti struktūrālā vienotība vai centieni pēc tās, ideju vienotība vai teoloģiskās diskusijas un kopsaucēju meklējumi un tad darbošanās tādos praktiskos līmeņos. Izskatās, ka tā no šī brīža perspektīvas arī jau ir tomēr, jāsaka, zināma vēsture. Ja ne gluži varbūt Latvijā vēl šķiet mēs vēl te mēģinām to gan to teoloģisko starp citu ideju vienotību uzturēt caur to, ka ir izdot latviešu valodā šī nelielā brošūriņa no konfliktu uz vienotību vai ne, vai no konfliktu uz kopību un tātad tur kaut kādas teoloģiskas idejas tiek reflektētas un mēs mēģinām vēl tā kā darboties konfesiju līmenī kaut kādās tādos praktiskos līmeņos, bet tā tomēr arī jautājums pasaulē. Jautājums ir, vai šajā te joprojām kaut kādā darbībā ir asni, kas norāda uz to, kas varētu palīdzēt tam ekumenismu kaut kā uzplaukt, vai arī mēs vienkārši darbojamies pēc inerces un tā drīzāk ir tāda ilūzija vai kaut kāds burbulis, kurā mēs tur turpinām kaut ko darīt. Es teiktu, diemžēl, ka kā ar daudzām parādībām mūsu valstī, tā ir zinām inerce,
nu, kurai mēs sekojam. Ja, tas ir apmēram tā kā, kādreiz jūs zinat, jūs braucat ar velosipēdu pa ielu un pabrauc garām smagā fūre un aiznesās lielā ātrumā, tad uz brīdi tā vilkme jūs vēl pavelk līdzi. Ja? Un man liekas, ka Latvijā ar daudziem tādiem procesiem ir kaut kur līdzīgi. Ja? Tur tā fūre Eiropas jau ir aizgājusi jau garām, bet mums mēs vēl nosvārstamies un tas vējš mazliet mums tā kā vēl pavelk līdzi. Bet, jā, es nedomāju, ka tur ir kaut kāda baigi asmerētā. Katrā ziņā var sacīt tikai vienu, ka, teiksim, kopējā pasaules līmenī teologi, kas nodarbojās ar ekumēnismu jautājumiem, pilnā nopietnībā lieto tādus jēdzienus kā ekumēnismu ziema, kā ekumēnismu ledus laikmets, sastingums, sasalums, nu, visādi šamlīdzīgi termini. Tieši tāpēc, ka šķiet, nu un tagad es izvirzīšu vēl vienu tādu hipotēzi vai tādu domu, šķiet ir tā, ka redziet, nu kā, visi konfesionālie dokumenti, nu kur tātad atsevišķas konfesijas baznīcas ir kaut kādu savu teoloģiju formulējuši. Un plašākā nozīmē lielākoties vispār visi tādi ticības apliecināšanas formulējumi un teksti baznīcas vēsturē ir bijuši rakstīti, kā reakcija uz konkrētām vēsturiskām problēmām, izaicinājumiem un jautājumiem. Nu, rodās tur kaut kādas lielas domstarpības. Viena saka balts, viena saka melns. Nu, tad mēs formulēsim, kā mēs domājam. Pelēks. Vai nu pelēks, vai vismaz mēs pateiksim, kā mēs par to domājam. Kāpēc mēs domājam, ka ir balts, vai kāpēc mēs domājam, ka ir pelēks. Un tad iet laiks, un šīs tēmas kļūst mazāk aktuāli. Respektīvi, toreiz tā bija kaut kāda baigā tēma, kultūra un viss pārējais civilizācija kaut kur virzās, attīstās, saucam kā gribat, ir vēsturiski procesi, un rezultātā citas lietas nonāk priekšplānā, un tās aizmirstās. Piemēram, ja mēs lasam par to, ka laikā, kad notiek ekumeniskie koncili, pirmie lielie ekumeniskie koncili, kas faktiski arī bija mēģinājums šo ļoti dažādo kristietību kaut kā savākt kopā, centralizēt, uztaisīt pa impērijas kaut kādu vienojošu elementu. Tad, kad notika šie te koncili un tika ļoti daudz diskutēts par Kristus divām dabām, par to, ka viņš ir Dievs un cilvēks un kā to īsti var saprast, vien teica, ko jūs tur tagad nesat grieķu domāšanu iekšā, ebreju, teiksim, kultūrā, citi atkal sacīja, kāpēc jūs tagad Jēzu gribat reducēt līdz cilvēkam un pravietim, ja viņš ir Dieva dēls un tā tālāk. Bet projām mēs lasam liecības, ka tas nebija tikai šauru teologu jautājums, ka tur reāli tās diskusijas notika draudžu līmenī līdz stāsts, kur pilsētās ir bijuši ielu cīņas par jautājumu, vai Kristum ir viena daba vai divas dabas vai kā. Bet, kad es tev klausos, es iedomājos, nu, viens variants ir pateikt, tagad ir ledus laikmets, tagad ir sasalums, šķiramies kā draugi, un tad pēc kāda vaiciņa varbūt pamanam, ka kļūstam jau par ienaidniekiem, bet varbūt tas risinājums ir tāds ļoti inovatīvs, ļoti drosmīgs, ka mums ir tāpat kā toreiz jārada kaut kādi teksti, teiksim, dialogs, jāspēj runāt, jāspēj par to strīdēties, jāspēj palikt kaut kādā veidā pie viena galda tieši par šiem jautājumiem. Tieši par šiem karstajiem jautājumiem, kurus nerisinot, nu arī mēs nekur Jā, bet es beidu sacīt, ka piemēram manis pieminētais jautājums par ordināciju, bet ne tikai. Iespējams ir vienkārši šī laikmeta jautājums. Par to ir stāsts. Un man ir aizdomas, ka tad, kad ir aktuālās problēmas, tad tā pirmā dabiskā reakcija ir vienkārši ierakties katram savos iekumos. Un šobrīd tiešām tā paradoksālā situācija ir tāda, ka viens konservatīvi domājošs baptists un konservatīvi domājošs luterāns un konservatīvi domājošs, es nezinu. Ir vienos iekumos? Ir vieno, tuvāk sev, nekā, piemēram, dažādi domājoši cilvēki vienas un tās pašas konfesijas ietveros. Un tas ne tikai luterāņi, bet arī katru baznīcā var dažādību atšķiet un vēl kaut kur citur. Un tas nozīmē to, ka vienkārši ir kaut kāds tāds vēsturisks apiets, ka šobrīd atkal ir kaut kādi ļoti aktuāli jautājumi,
Un ja tas līdz šim likās, ka nu, vai ne, mēs tos jautājumus tā kā esam visu tā kā atrisinājuši, mēs plus minus vienādi domājam, vienādi rīkojamies, atliek vēl tur pārformulēt lietas, atliek tikai vēl vienoties, kā mēs tur apvienojamies, kurš būs galvenais, tad šobrīd nē. Šobrīd tas atkal ir tāds ticības jautājums, tas atkal tāds kļūst eksistenciāls, un reāli mēs esam atpakaļ tevis pieminētajā Vestfāles mieru un vēl pirms tam situācijā, kad, nu, klausaties, nu, ja šādi, tad es esmu gatavs tur iet pret visiem, ja? Un, piemēram, mēs varam redzēt pārsteigumu un pārsteigumu. Mēs vismaz kā nebūdams katolis ar lielu pārsteigumu redzu, kā, piemēram, pāvests Francisks reāli vienā daļā, ja es pareizi nolasu, es neesmu tiesīgs runāt citas konfesijas vārdā, un tomēr, ja es pareizi nolasu, vienā daļā Romas katoļu baznīcas teologu un mācītāju, nu, izraisa pretenzijas, un viņi katru zināmā mērā būt opozīcijā, kas ir, kas manuprāt, ir ļoti savādi. Ja? Bet es tikai parādi, ka tad, kad tiek skarti fundamentālie, šobrīd aktuāli etiskie un teoloģiskie un ideoloģiskie jautājumi, cilvēki met pie malas kāds ekumenisms, ja? Mums ir mūsu pozīcija, mēs par viņus cīnīsimies. Un līdz ar to... Līdz ar to tā mana izjūta ir, ka vēsture atkārtojas pa tādu spirāli, un patiesībā no katra laikmeta uz nākamo mēs iesim cauri vienai un tai pašai dinamikai. Respektīvi parādās aktuālā tēma, vispirms ir karš, vispirms ir kleš, jā, vispirms ir sadursme, vispirms mēģina katrs pierādīt savu taisnību, mēģina noturēt pozīcijas, mēģina viens otru apkarot, tad saprot, ka tas viss ir ievilcies, ka viss ir novārguši no šitās cīņas, ja? Tad iestājas kaut kāds pamieris. Ja? Tad atrod kaut kādus, vienalga kādus noteikumus, uz kādiem mēs vienkārši mēģināsim sadzīvot mierā. Ja? Tad, kad lielā jēzgra beigusies, tad sāk domāt, ka nē, nu, mums, nu, mēs taču esam kristieši. Nu, kaut kādas kopīgas risinājumas taču jāmeklē. Un atkal sāksies struktūrāli meklējumi, teoloģiski meklējumi, darbības kaut kādas kopīgas un projekti. Iziesim šo apli. Atkal parādīsies tas nākamais. Tas izklausās pēc tā, ka šī brīža ekumenisms ir izspēlējis vienā oktāvā visas notiņas. Ja. Un tagad, nu, ir kaut kāds tāds moments, kur, nu, mēs varam gaidīt, ka viņš pakāpsies uz kaut kādā citu oktāvu vai augstāk vai lejā un sāks spēlēt, nu, tās pašas notiņas tikai mazliet citādā kā vidā. Es teiktu... Un mēs esam tādā starp oktāvu kaut kādā situācijā. Jā, es sacītu, ka tas ir tas jautājums. Un kā jau es teicu, Latvijā mēs varbūt vēl mēģinām izspēlēt tās iepriekšējās oktāvas pēdējās notiņas, lietojot to tavu salīdzinājumu, bet man ir aizdomas, ka pasaulē kopumā mēs jau ar vienu atskaktiņu jau redzam, ka tur jau pāriet jau uz nākamās oktāvas pirmajām notīm, ja? Ka tur jau sākās jau tādi procesi, uz kuriem mēs skatāmies kā uz tādu nākotni, un agri vai vēlu, tie parādīsies arī pie mums. Ja? Un es domāju, tas pats sieviešu ordinācijas jautājums un šī pati, teiksim, nu, šīs attiecības, piemēram, Lelbu un ārpus Latvijas Luterāņu baznīcas starpā, jau iezīmē to, ka tur, nu, tas kopsaucējs, nu, nav atrasts. Viņš nav atrasts teoloģisks, viņš nav atrasts beigās arī tādā rīcībā. Nu, visticamāk, tur notiks kaut kāda tāda diezgan radikāla šajā ziņā attālināšanās, nostiprināšanās pozīcijās, un tur sāksies, jā, tā nākamā oktāvas izspēle ar visu tai piemītošo dinamiku, ko mēs esam redzējuši vēsturē. Nu jā, un es domāju, ka te ir tas moments, ka no vienas puses 20. Gadsimts ir tāds ekumenisma laiks, no otras puses tas ir arī laiks, kad sāk veidoties tās teoloģiskās atšķirības un tendences, vēlreiz pieminot jau attiecīgo akadēmisko teoloģiju kā disciplīnas, kas paliek zem jautājumu zīmes virkni no tādiem it kā pašsaprotamiem pieņēmumiem, un pie tam nevis vienkārši apšaubot skeptiski, jo kristietība vienmēr ir
varēs ar to mierīgi tikt galā, ka kāds vienkārši pasaka, man nepatīk, kā jūs uzskatāt, vai ne? Es vienkārši esmu skeptisks par to lietu, bet šeit jau tie argumenti no iekšpuses. Tu vēlreiz pārlasi Pāvilu, vienkārši ar precīzākām lasīšanas metodēm, kas tev bišķiņ pašam noņem brilles no acīm iepriekšējās un parāda to citā gaismā, un tu pēkšņi saproti, ka tas nav runa par to, ka man kaut kas nepatīk, runa par to, ka īstenībā šie Bībeles teksti saka kaut ko citu, nekā mēs esam pieraduši domāt. Un tanī brīdī tā kritika ir no iekšpuses, un tas ir mirklis, kad 20. Gadsimts arī iezīmēja, kā mēs arī vienā no iepriekšējām reizēm esam runājuši, iespējams jaunu schizmu, jaunu ļoti lielu plaisu, kuras pārvarēšana ar līdzinējiem ekumēnismu paņēmieniem. Proti, apsēdīsimies pie viena galda, vienkārši vienosimies par kaut kādām formulām, varētu nebūt iespējami. Proti, šī te plaisa starp tiem, kas saka, ka ne, mums ir jāpaliek pie tām formulām un tiem skatījumiem, kas iepriekš bija pazīstami, un tiem, kas saka, ne, mums ir jāskatās uz to, ko Bībele mums saka, uz to, ko mēs viņā ilsam, ko mums saka tie instrumenti, ar kuriem mēs varam godīgi tekstus lasīt. Un līdz ar to šī plaisa iespējams ir pilnīgs tas arī, kas ir saplēsis to ekumenismu šobrīd, diezgan lielās riskās. Un redzi, man liekas, ka tie principi, kurus mēs ieraugam šobrīd tajā ekumenisma dialoga dinamikā, tos pašus mēs varam atklāt vai ieraudzīt vai attiecināt uz starpreliģiju dialogu. Proti, ir kaut kāds laiks, kur mēs piepeši atklājam citas reliģijas, mēs piepeši konstatējam, tur ir tādas idejas un tādas sistēmas un tik atšķirīgas no mūsējām. Un pirmajā brīdī tur ir kaut kāda varbūt pretestība pret to, kas tas ir, kādas šausmas. Tad mēs mēģinām kaut kā viņus uzvarēt. Mēs ejam misijas braucienos, gājienos un mēģinām viņus padarīt par savējām, kaut kā asimilēt. Tad mēs saprotam, un tad mēs varbūt cenšamies kaut kā strukturāli tur to lietu izmainīt. Tad mēs saprotam, nē, tas nav labi. Sāksim sarunāties, sāksim veidot komisijas, diskusijas, dialogus, un šitas viss iet gadu desmitiem ilgi. Tad vienā brīdī mēs saprotam postmodernismu iespējā, pa kādām idejām mēs te vispār runājam. Kopsaucējas principā nav iespējams atrast. Ja? Darīsim labus darbus. Tad vienkārši darīsim labus darbus. Ievilksim ūdens vadu, piemēram, vietējā ciemā. Ja? Sadarbosimies dažādas reliģijas. Vai, ne? Vai ievilksim elektrību, vai piegādāsim, nezinu, ar droniem, tur nezinu, vienalga ko. Respektīvi, nu mēģināsim kaut kā praktiski. Un es domāju, atkal, mēs konstatējam vienā brīdī, tās atšķirības ir tik fundamentāls. Un negribās elektrību vilkt. Elektrību tā varbūt jau esam ievilkuši, bet konstatējam, ka nekas cits neatliek, kā vienkārši konstatēt, esam atšķirīgi. Un es domāju, tas sasniedz to piesātinājumu. Jā, bet es domāju, ka tur apakšā, un es domāju, tas ir tas īstais jautājums, par ko šovakar būtu tā vērts apdomāt. Ja? Tas jautājums ir par to, kāpēc lūk veidojas šādi ļoti kontroversāli jautājumi, kas pēkšņi tās baznīcas šķēļ, jo, lai viņi izveidotos, tur ir jābūt kaut kādai iekšējai motivācijai, kaut kādai tādai iekšējai, arī tā skaitā lielai trauksmei, lielām bailēm, nu tā, ka tu baidies kaut ko būtisku pazaudēt. Tas, manuprāt, ir vienkārši. Labi. Es uzdrīkstētos tad man pirmā izjūta ir, ka tas gan ir atbildams vienkārši. Šie trauksmainākie, kā tu saki, šie kontroversālākie jautājumi dziļākā būtībā izriet un ir saistīti ar jautājumu par varu. Mana pirmā izjūta ir, ka lielākās kontroverses un lielākās cīņas agri vai vēl tie dziļākie impulsi ir saistīti ar varas jautājumu. Jo vienmēr, kad mainās varas situācijas, kādi vinnē un kādi zaudē. Un tie, kuri vinnē, tiem ir ļoti izteikts impulss mainīt, iet uz priekšu, un tie, kuri zaudē, tajos ir milzīgs impulss mēģināt noturēt veco visu, un tur tā spriedze ir tik dzīvības un nāves jautājums vienā brīdī, ka tur jau tad visa teoloģija tiek iesaistīta, visa ideoloģija, visa politika, visa resursa tur tiek mēsti iekšā. Bet varbūt jautājums tiešām ir par kaut kādu lielo paradigmu maiņu,
nu, kuras tieši šobrīd tajā starp tām šķeltnēm mēs atrodamies. Ka tas, ka tas ik pa kaut kādam lielam periodam rodās kaut kādas šīs te lielās, nezinu, plāpnes sakustās, tad mainās, un tas nav kaut kas tāds, ko mēs arī varam patiešām atrisināt, tā, ka kaut ko tur piepucēsim vai kaut ko tur... Mēs esam daļa no procesa. Mēs nevaram viņu atrisināt, mēs nevaram izkāpt no viņa ārā. Mēs varam par viņu reflektēt. Jo šādi jautājumi ir radušies, ja tu skaties baznīcas vēsturē, pa brīdim rodās kaut kādu lielie jautājumu, kuru dēļ, bet maz vai kā es teicu, tur uz ielām tur jā. Cīnās, vai ne? Jā. Labi, varbūt mēs ne tā darīt šodien, bet nu, jebkurā vidījumā. Jā, bet es tikai domāju, vai nav arī tā, ka tie jautājumi tiek, nu un tas es tev bišķi piekrīstu tam stāstam par vāru, protams, tur duši ir visādas nianses, kāpēc arī tā vāra un kā viņa tur. Bet es tikai domāju, ka brīžiem man ir vismaz tā sajūta, ka visus teoloģiskos ir īpaši jautājumus, viņus var ļoti mērtiecīgi izmantot vainu tam, lai tagad visu iezīmētu īpaši melnbaltu, īpaši dramatisku, jeb tu vari viņus izmantot, lai iezīmētu kaut kādus kompromisus un cerību un drošību. Un ka tas ir tiešām... Tas ir faktiski tāds izvēles jautājums, un tālāk jau sākās stihiskie procesi. Tālāk jau tur, teiksim, lūk, tur viens sāk rakstīt kaut ko, viņam rodās līdz jutēji un līdz domātāji, līdz gājēji, un citi savukārt oponē, un tad jau visi nopozicionējās, un tad jau vispār ir nērti. Zin kā, tu esi tur cīnījies ar putām uz lūpām par kaut kādu ideju vai ne, kā tu tagad pateiksi, nē, tas īstenībā nebija pareizi. Kaut gan mūsu Latvijas baznīcas luterāņu vēsturē tieši šādi gadījumi ir bijuši, kur cilvēki, kas ir īpaši cīnījušies par kaut ko vienu, pēc dažiem gadiem izpētot, saprotot lietas būtību. Nu, es pats esmu tāds savā ziņā liecinieks un daļa no šī procesa. Bet no katrā ziņā es domāju, ka tas ir arī jāsaprot viena lieta, ka konflikti rodās tur, kur viņi, zināmā mērā, rada, meklē, kur viņi prasās, kur viņi tiek izmantoti šajās tevis pieminētajās varas pozīciju kaut kādā sargāšanās vai pārbīdīšanā. Un viņi, līdz ar to es tiešām arī domāju, ka piemēram tas, ka ekumenismam ir tas sasalums, pa daļai ir saistīts ar to, ka kādi varbūt arī paši tie cilvēki, kas tur tajā vadībā atrodas, šo procesu virzībā atrodas, paši īsti neredz jēgu. Jo, ja tu redzētu jēgu tam, ja tu ieguldītu tajā resursu, atkal jāatgriežās pie ekumeniskajiem konciliem 4. Gadsimtā. Ja? Imperators redz jēgu, viņš iegulda baigo resursu iekšā un panāk rezultātu. Labi, tur, teiksim, visi neparakstās, bet praktiski visi parakstās. Beigās reformācija arī nosveidzās tomēr kaut cik normāli, vai ne? Nebija tā, ka tur nu, pasaules karš izceltos. Nu, es tā. Jā, bet es domāju, tas, ka šobrīd ir, kā jūs sakat, šis sasalums, jeb tāds bezvējš, tas tikai liecina par šo klusumu pirms vētras, es teiktu tā. Proti, ka tā vilkme šobrīd sāk bremzēties, viņa ir teju apstājusies un tādā ziņā, ka pagad, kādēļ tad mēs te kaut ko darām? Kas tad ir? Tas, tā jēga, tā motivācija, tas draivs, tas dzinuls, un šobrīd viņa nav. Un ir tāda sajūta, ka, nu labi, pastāvēsim bezvējā, bet mirkli vēlāk viņš uzradīsies, tas draivs. Ja? Respektīvi, ka tā pasaules attīstība, viņa iet tā augšā lejā. Gadu laiku līdzība jau tieši to ļoti skaisti pasaka. Nu, ja tiek lietots vārds ziema, tad nu, skaidrs, ka ar ziemu vēl gads tā kā nebeidzas. Jā, bet es domāju, ka, teiksim, piemēram, nu, es domāju, tipisks piemērs, un atkal man jārunā ļoti konkrēti, Latvijā ir kristīgais rādiem, kas tik savā laikā lielo konfesiju pa viņu naudu izveidots kā ekumenisks rādio, ja es pareizi atceros no vēstures puses. Ja. Luterāņi ieguldīja savu daļu, vēl tur citi ieguldīja savu daļu, rezultātā tika izveidots rādio. Tad viņš tur dažādi ļoti interesanti manipulācija rezultātā šobrīd ir kļuvis pietiekami bez mazliet privāts, tur viena cilvēka vadība totāli tajā visā ir,
Un tad es tikai atceros, ka aizvadītajos gados tas ir bijis tāds nepārtraukts process, kurā sākumā vieniem cilvēkiem tur netika dot iespēju piedalīties, jo viņi nebija pietiekami pareizi. Un tad mēs tev esam savās ekumeniskajās sarunās ik pa brīdim smējušies, ka tam vēl ļauj, un tam to jau vairs neļauj. Ne? Un atkal šī pretenzija uz to, ka mēs mērtiecīgi radām šo aizvien lielāko spriedzi, aizvien šo tīrāko formu mēģinam radīt. Ja? Un tas ir viennozīmīgi vadīts process. Tas ir viennozīmīgi process, kurš tādā veidā mēģina, nezinu, auditoriju nosargāt, vēl kaut ko izdarīt, kaut kādas savas idejas paust, ja? Ļoti mērķis. Varas un izdzīvošanas jautājums. Tur, kur vara un izdzīvošana ir aktuāla, tur ir draivs, tur ir plūsma, tur ir enerģija, tur arī tiek ieguldīts. Tur, kur tā nav, tur iestājas tāds tāds bezvējš un sasalums. Ja? Nu, jā, jā. Jo, bet, jo... Nē, bet es domāju, ka tas nav pie man Latvijā atkal, teiksim, nu, ja ekumenisms ir piedzīvojis vienu lielu traumu, tad tas ir no šī te, es gribētu pateikt, brīžiem pseidokristīgā radio, jo viņš ir viennozīmīgi dzinis ķīli. Ja? Tur līdz pat publiskām savstarpējām apvainošanām un līdz pat situācijām, ka raidījuma beigās ir pilnīgi skaidrs, ka tu nekad vairs šeit nebūsi, jo es kontrolēju šo mediju. Ja? Un rezultāts ir tāds, ka nu, tiek iepotēta, ļoti mērtiecīgi iepotēta ideja, ka ekumenisms ir bīstams, jo tas tikai nozīmē to, ka mūs tūlīt ievilks kaut kādā citā laivā un citā ietekmē. Nu, tas drīzāk izklausās pēc mēģinājuma pārdefinēt, ko nozīmē ekumenisms. Uzlikt ekumenismu uz citām sliedēm, uz citiem noteikumiem, citiem spēles noteikumiem. Nu, kā jau tas šobrīd ir, tad ekumenisms, liksim, šī te mēdīja ietekmē, ir bez mazliet lamuvārds. Ja? Ekumenisms, kāds ekumenisms? Runa ir tikai par patiesību. Tur taču joprojām piedalās dažādu konfesiju. No, tas ir tas interesantais jautājums, ka jā, bet atkal tā atlase ir ļoti rūpīga, starp kuriem nav plaisa, jo pavisam noteikti, nezinu, tur vēl virkni uzvārdus es varētu nosaukt, kas tur vienkārši nekad neparādās. Nu, tāpēc es saku, tātad tas ir ekumenisms, bet tas ir savdabīgi vai atšķirīgi no iepriekšējā, līdzinējā pārdefinēts ekumenisms. Tas izklausās pēc tā, ka tas, ko tu Indulis sacīvi, ne, ka vienas, ka, piemēram, vienas konfesijas noteiktā veidā domājošas cilvēku ir ļoti kopā ar citu konfesiju tādā pašā veidā domājušiem cilvēkiem. Viņi rada kaut kādu grupu, kas patiesībā ir noslēgta no visiem pārējiem, un tā grupa saka, mums te ir vēl ekumenisms, jo mēs piederam visu kaut kādām konfesijām, bet tā ir ilūzija, tas nav ekumenisms. Protams. Viņi domā vienā. Jā, protams. Tā ir faktiski, tu nozīmē, tu izlasi no visām konfesijām kaut kādus cilvēkus, ar kuriem tev saskan, vai ne? Mm-hmm. Un tad, jā, tad tas ir tas ekumenisms, kas parāda, lūk, cik tieši tā, tu sacīji, mēs esam vienoti. Un kā te arī kāds jau no lasītājiem, klausītājiem saka, vai ne, ka īstenībā tieši tā, ka kādreiz tie konflikti vienas konfesijas iekšienē ir lielāki nekā starp konfesijām, tur, kur ir runa. Mm-hmm. Imelda saka, interesanti, kristieši ieklausās teologos un baznīcas vadītājos, bet tas ir līdz kādai robežai. Gandrīz visu laiku baznīcas vadībiem teologiem jāsako, vai kritiskais vairākums konfesijas ietvaros atbalsta saskarsmes robežas ar citām konfesijām. Ja. Nu, respektīvi, es patiešām domāju, ka ir starpības ar teologiem un kaut kādiem varas pozīcijās, jāsaka, esošiem cilvēkiem un to, kas notiek ikdienas līmenī. Bet šeit arī, es domāju, ļoti liels atšķirības. Būs kristieši, kuri sacīs, nu, bet, protams, ekumenismus. Nu, bet, protams, nu, es tieču ar saviem brāļiem un māsām tur no katru baznīcas esmu tur gājuši, tur braukus, esmu gājuši tur svētceļojumos un tā tālāk un tā projām. Citi atkal teiks, nekādā gadījumā. Nu, bet tas tikai rāda arī to, cik dažādas ir izpratnes par ekumenismu un cik dažādi ir ekumenismi. Tādā nozīmē, ka vienam ekumenismus asociējas ar iešanu kopā svētceļojumā, citam ekumenisms asociējas ar teoloģiskām diskusijām. Citam ekumenisms nozīmē kopīgi lūgt Dievu. Citiem ekumenisms ir sēdēt un ēst un dzert pie viena galda. Nu, arī tās izpratnes par ekumenismu ir visnotaļ dažādas. Un te jau mēs esam tajā postmodernismā un tajā poststruktūrālismā, ka mēs pat īsti vairs vienoties par ekumenismu
kā tādu terminu. Kā terminu nevaram. Mēs redzam, tās ir tādas saliņas, ja? Arī ekumēnismas. Tas ir tāpēc, ka ir ļoti lielas bailes, ka lūktu tā ekumēnismu vārdā īstenībā mašķerezības no manas laikas, ja? Kā, kā mācītājiem mēdz patikt sacīt. Un tā ir zināma taisnība. Tā ir zināma taisnība, ka tu vieglāk vari pārliecināt kaut kādus kristiešus, ka mana kristietības versija ir pareizāka, nekā aiziet pie ļoti skeptiska cilvēka, kuram vispār nekāda īpaša interese par to lietu nav, un pārliecināt vispār pievērst uzmanību jautājumam. Ja? Un starp citu, tā ir interesanta tēma pati par sevi šodien, es domāju, arī Latvijas kontekstā, ka man ir tāda sajūta, bez datiem, vienkārši tāda intuitīva sajūta, ka tas, kas šobrīd notiek Latvijas kristietībā, ir tāda iekšējā pārdala, ka tā tādā vispārīgā līmenī spēt uzrunāt sabiedrību, kas ir ārpus baznīcas, un piesaistīt viņu un pārliecināt viņu, ir ļoti, ļoti sarežģīti mūsdienās. Un ka tas, ar ko nodarbojas lielākā daļa draudži, ir vienkārši pārdala esošos kristiešus pat. Un nevar būt tik tieši, ka tur lūk tas cilvēks X, kas bija draudzes loceklis tajā konfesijā, tagad kļūst par draudzes loceklis šajā konfesijā. Bet visbiežāk tas notiek tādā veidā, ka cilvēki, kuri kaut kā izjūt radniecību ar vienu konfesiju, varbūt viņi tur nav praktiski un aktīvi iesaistīti, viņi kaut kādu iemeslu dēļ piebiedrojās kādai citai. Ka proti runa ir par šīm te, nu, tiem, te to loku, kas atrodās kaut kāds viens vai cits komisijas tādā magnetiskā kaut kā pievilcības loka. Es tam pilnīgi piekrītu, un es domāju, ka šī te pārdala ir arī iemesls, kā dēļ es domāju, ka kaut kur tajās zemdegās, kā mēdz teikt, es domāju, tā situācija arī Latvijā nav ļoti tāda sirsnīga, teiksim tā. Es domāju, tā konkurences sajūta ir diezgan spēcīga daudzos, un kā jau teicu, minētais mēdījis, bet ne tikai bijis gan to dēļ, ja? Un tur ir ļoti smalks metods, kā pateikt, nu mums tomēr ir īsti tie sakramenti, nu nevar zināt, vai jums viņi ir. Nu mēs tā kā runājam mēlēs, nu nevar saprast, vai jūs tur nerunādam mēlēs vispār pazīstat svēto garu. Un mēs, teiksim, turamies pie vecās derības likumiem, un jūs tur kaut kā nepareizi to svēto dienu svināt, vai ne? Un katrā no šīm te lietām, nu tā kā ļoti, varbūt sākumā vienkārši, bet tomēr tiek parādīts, ka, lūk, mēs esam kaut kādā ziņā īstā. Un tas tā pārdalas lieta ļoti nopietna. Bet, starp citu, tas man liek domāt arī to, ko mēs runājām pirms vēl šī raidījuma, proti, ka tas ir tāds apziņas stāvoklis. Ka katrā sabiedrībā ir cilvēki, kuriem tas, tā domāšana funkcionē tā, ka tas ir tāda cilts, tāda savējo tādā cilts līmenī. Reku mēs esam vispareizākie, un visi citi ir nepareizie, viņi ir jāapkaro vai labākā gadījumā jāignorē. Un ir cita domāšana, cits apziņas līmenis, kas redz, ka patiesībā jā, mēs varbūt esam atšķirīgi, bet tas netraucē mums dzīvot kopā, respektēt vienam otru un ļaut praktizēt vienam otra, teiksim, pārliecības, vai ne? Jā, bet tas ir tas stāsts, tas ir tas, bet diemžēl tie lielie ētiskie jautājumi, tie tās lielās praktiskās izvēles, darīt, nedarīt, nu. Tās jau nav tik arī vienkārši, ka nu, tu darīsi, es nedarīšu. Ja, piemēram, ja runa ir par diskriminācijas jautājumiem, ja runa ir par to, ka tev liekas, ka tu otram cilvēkam vienkārši neļauj dzīvot normālu dzīvi, nu, tad cik lielā mērā tu to ļaus atcerties arī pirms šī raidījuma, mēs runājām, ja? Nu, jā, jā, nē. Izvēlēties ļoti ekstrēmus piemēram. Nē, skaidrs, es nē. Es esmu neonacists, piemēram, jā, es tā iedomājos, un, ne, un tagad lūdzu tolerējiet mani un pieņemiet mani ekumeniskā tādā sadraudzībā. Jūs tur kaut ko, es tagad pārpaudīšu savus iedomus. Nu, cik tālu jūs man tolerētu, ja es tā teiktu vai tā domā. Ja. Un labi, tas ir, nu, to mēs visi saprotam, nacismu slikta lieta, ok, bet es tur atbalstu, tur, teiksim, tur... Sieviešu ordināciju varbūt pat. Jā, vai vēl ko? Pat. Pat, ja, un rezultātā attiecīgi, nu, uzreiz ir konflikts priekšā. Bet interesanti, Agnes vēl jautā, interesants mazliet cits jautājums, un tomēr, kāda iemesla dēļ veidojas jaunas kustības, jaunas draudzes un tā tālāk?
Es domāju, tas ir protests vai arī mēģinājumi izveidot kaut ko jaunu, kur tie cilvēki, kas to dara, nav atraduši atbildes tajā, kas eksistē. Respektīvi, kas ir bijis līdz šim. Nu, viņi tā kā ir meklējuši, skatījušies, nav atraduši to, un viņos ir izjūta, ka nu, mēs gan spēsim tagad radīt kaut ko beidzot priekš sevis un priekš citiem, nu, kaut ko īstu, patiesu un autentisku un atbilstošu. Un es domāju, ka tas ir mūžvecs process. Katrā laikmetā, katrā sabiedrībā vienmēr ir kādi cilvēki, kuri neatrod atbildes uz saviem jautājumiem tādas, kādas piedāvā esošās organizācijas vai struktūras un eksperimentē un veido kaut ko jaunu. Un atkal tā dinamika jau, es domāju, ir diezgan skaidra. Šodien viņi nāk kā revolucionāri, viņi nāk kā kaut kā jauna pieteicēji, viņi izcīna savu mazo vietiņu, savu mazo lauciņu un skaties pēc laika, viņi ir kļuvuši tikpat konservatīvi, tikpat, teiksim, nocietinājušies, jo viņiem ir jānosargā sava teritorija, viņiem ir sava vara jānosargā un viņi savukārt jau vēršas pret nākamajiem jaunajiem, pret nākamajiem censoņiem. Ja? Un tas aizvien ir šis varas un izdzīvošanas jautājums. Nu, lūk, bet atgriežoties vēl pie tām reliģijām, ko mēs par to vēl varam pateikt, vai kā jums liekas, jo tas jau arī, no labi, šeit Latvijā mēs tur atkal esam, zinām, vairā pasargāti, ja tur teiksim, tās citas reliģijas, manuprāt, šobrīd nav pasargāti no šīs skolas. Jā, bet pasargāti no tā, bet tai pašā laikā, es domāju, nu, interesanti, ka tu lieto vārdu pasargāti, jā. Es tev ironiski teicu, pasargāti jā, no skolas. Bet varbūt, ka būtu jāsaka, diemžēl mums nav šīs pieredzes. Diemžēl mums nav šīs pieredzes. Jo es domāju atkal, mēs uz Eiropu un uz pasauli varam skatīties kā uz tādu kaut kādu nākotnes modeli. Vismaz līdzšinējos gadu desmitus esam varējuši skatīties. Jo multikulturālisms, multinacionālisms, multireliģiskums, multikonfesionālisms, tā ir globālās pasaules ikdiena. Interesanti, vai pandēmija šo mainīs, vai pandēmija iegriezīs pasauli pretējā virzienā, ka valstis noslēgsies un atkal gūs virsroku, teiksim, nacionālās valstis un tā tālāk. Man liekas, ka mēģinājums būs, bet tas neizdosies. Bet Latvijai es domāju, ka tas ir vēl tikai priekšā, ka mums ir jārēķinās ar visiem šiem multi stāvokļiem arī pie mums. Un tas ir, manuprāt, tas būtiskākais jautājums. Vai mēs uzskatām, ka cilvēks ar citādāku konfesionālu piedarību un uzskatiem, cilvēks ar citādāku reliģiju vai reliģiskiem uzskatiem, cilvēks ar citādāku ādas krāsu, citādākiem tur vēl kaut kādiem politiskiem un ētiskiem uzstādījumiem, vai viņš ir tā vērts, lai ar viņu runātu, vai viņš ir tā vērts, lai viņu tolerētu un lai kopā sadzīvotu. Redz, tu tā, kamēr tu to ļoti tā abstrakti to visu pajautā, protams, viņš ir tā vērts, lai ar viņu runātu, viņš ir šī cilvēks, un par to jau nav runas. Bet kāpēc es saku pasargāt? Tāpēc, ka ļoti daudz, kur pasaulē šīs starpreliģiskās cīņas arī dzen ir ļoti, ļoti sāsināt. Nu, neapšaubā. Tur patiešām ir vēl jau trakāk tā situācija, tāpēc, ka kristietībā vismaz ir, lūk, kaut vai tas tev sākumā pieminētais Kristus imperatīvs, ka nu, jātiecās uz to vienotību un tā tālāk. Tad šeit Indija ir labs piemērs. Proti šobrīd hinduisms ir tāda dominējošā reliģija Indijā, vismaz politiskā ziņā, un šobrīd, teiksim, viņi mēģina veidot jaunu pilsoņu reģistru, kur, tā sakot, visiem, visi tiek izņemti laukā
un visi tiks atlikt atpakaļ. Bet kaut kāda iemesla dēļ musulmaņi nevarēs pretendēt uz pilsonību. Ja? Nu, tā kaut kā gadījies ir. Ja? Un tur šis piemērs ir ļoti, ļoti uzskatāms. Tur miljoniem cilvēku dzīves tiks ietekmētas ļoti radikālā veidā tieši šo reliģiski nacionālo politisko uzskatu dēļ. Ja. Nu jā, un tieši tā, un es domāju, ka tas ir tas stāsts, ka tādī brīdī, kad mēs saskaramies ar šīm reliģijām, tad tur ir tās prakses, un mums var likties hinduisti tādi ļoti mierīgi, miermīlīgi un tā tālāk, bet tad, kad vajag aizstāvēt kaut kādas lietas, viņi gatavi to darīt ļoti tiešā veidā. Un tieši tāpat arī tas ir no musulmaņu puses, vai ne? Un es domāju, ka mūsu lielākais izaicinājums tuvākajos gadsimtos un gados būs tieši tas, ka tās reliģijas ir un pastāv. Cerība, ka mēs varētu tagad visu pasauli padarīt par vieniem vienīgiem kristiešiem, nepiepildīsies, vai tikai tāpēc, ka mēs vispār nesaprotam, tad par luterāņiem vai par katoļiem mēs mums visu gribam pataisīt. Bet ja tā nav, tad tur nāk iekšā vēl tas, ka, piemēram, manā reliģijā ir manas prakses. Un es tur, teiksim, pret sievieti attiecos tā, un es, piemēram, tur to ēdu un to neēdu. Un tagad lūdzu, ja? Kā mēs tagad sadarbosimies un piedzīvosim. Un lūdzu jūs tur savus kristīgos simbolus paņemat laukā no viss tā, kas varētu mani tracināt un kaitināt. Nu, man ir aizdomas, ka ir valsts un ir kultūras, kuras šiem jautājumiem ir gājušas cauri jau nevienu reizi vien. Es domāju, tā pati Amerika, piemēram. Protams, šie jautājumi ir risināti katrā laikmetā atbilstošā veidā, kārus ieskaitot, savstarpējas fiziskas iznīcināšanas ieskaitot, bet atgriezīsimies atpakaļ pie mūsu tēzes. Katram laikmetam un katrai paaudzei būs savi aktuālie jautājumi, un tai dinamikai būs jāaiziet cauri, grib vai negrib. Un es domāju, ka te būs tieši tas pats. Arī mēs Latvijā saskarsimies ar aizvien varbūt lielāku citu reliģiju klātbūtni, aizvien lielāku citu etnisko sastāvu, un mums būs jāaiziet tiem jautājumiem cauri, un būs tās atbildes jāatrod. Nu, un es domāju, tas, kas... Bet kas ir atbildes? To mēs atklāsim visu kopā. Nē, nu, tu pat tās sacīji, ka jau ir kādi jau ir izgājuši cauri, tad tas tā kā paredzētu, ka kādam jau ir tās atbildes. Jā. Nu, kāds ir? Vestfālens miera līgums. Vestfālens miera līgums paredzēja Latvijā kristieši, Lietuvā ne. Tieši tā. Jā. Un Vestfālens miera līgums nodrošināja to, ka šīs divas tautas savā starpā vienu otru nenogalina. Un tas bija fundamentāli, jo tika uzskatīts un panākta šī vienošanās, ka mēs nenogalinām viens otru šo atšķirīgo uzskatu arī dēļ. Arī pēc Vestfālenes cilvēki nogalināja viens otru nevienā vienkārā. Stāsts ir par to, ka toreiz risinājums bija no, tā kā Bagels tornī. Katrs noliena savā mazās kaktiņā. Precīzi. Vai tas ir, ko tu paredzi? Tas ir, ko es paredzi. Tas ir multikulturāla valsts. Tas būs, kas būs multikulturāla. Šajā ielas pusē ir musulmaņi. Nē. Tas, kas notika savulaik valstu līmenī, tas notiks sākotnē kopienu līmenī. Jā, tur ir ķīniešu kvartāls, tur ir ebreju kvartāls, tur ir varbūt kaut kāds, nezinu, latviešu kvartāls. Vēl tālākā nākotnē tas iesaizvien mazāk un būs tā. Es esmu latvietis. Un man mājās stāv mans, nezinu, dūdieviņa altārīts, ja? Un tu esi, es nezinu, hinduists, un tev mājās stāv tavs šaktī altārīts, ja? Un mēs tāpēc negalinam viens otru nost. Un es esmu latvietis, un tu esi indietis, un tu esi ķīnietis, un tu esi krievs, un mēs katrs praktizējam savu reliģiju, nemēģinot viens otru nogalināt, bet mēģinot viens ar otru sadzīvot. Es domāju, tas ir tas, pie kā mēs nonāksim. Ja agrāk šīs brīvības attiecināja uz valstīm, uz atsevišķiem anklāviem, tad mūsdienu šajā ļoti saspiestajā un dinamiskajā pasaulē šīs pašas brīvības beigās mēs attiecināsim uz atsevišķiem indivīdiem. Bet to principu, ka mēs nemēģinām viens otru nogalināt, pie tā mums būs jānonāk. Jā, tev ir taisnība. Cilvēki pārkāp šo principu atkal un atkal un atkal, un mēs atkal un atkal atgriezīsimies pie viņa.
Nē, bet, nu, ja tu dzirdēsi, ka tajā blakus dzīvoklī tur, teiksim, kāds sit savu sievu un dara to regulāri, un tu viņam jautās, kāpēc tu to dari, viņš teiks, tāpēc, ka man reliģija to tā paredz. Nu? Nu, tad tu teiksi, nu, ļoti labi. Nē. Tāpat kā šis jautājums ir ticis risināts līdz šim, valstu līmenī, kopienu līmenī un tā tālāk. Ja netiks tolerēta vardarbība. Nu, labi. Netiks tolerēta vardarbība. Nu, labi. Tu varēsi praktizēt visu, ko, kas tev vien ienāk prātā, ja vien to ar to nedari pāri citiem cilvēkiem. Nu, labi, mēs tad varētu atrast kaut kādus tādus mierīgākus piemērus. Ja? Tālā izpratnē, nu, labi, tur sist, varbūt otra cilvēka, tā ir vardarbība. Bet varbūt ignorēt, viņš varētu atbildēt, ka, ja tu, piemēram, ignorē kaut kādu otru cilvēku, tā arī ir emocionāla vardarbība pret viņu. Un, principā, vispār tas, ka tu eji pa gaiteni savā tērpā, kaut kā tā dūdieviņa, kā tu nosauc, ja? Tas, piemēram, aizskar manas kaut kādas, man tas gaitenis izpaliek nešķīsts. Un tādī brīdī es tev gribētu tomēr iebilst, ka tu nedrīkst jā, to darīt. Jā, un tāpēc es teicu, ka šī sfēra, šīs reliģiskās brīvības sfēra sašaurināsies līdz individa līmenim. Līdz beigās, jā, varbūt tad, kad tu izies publiskā gaitenī, tu neies dūdieviņu tērpā vai vienalga kādā tērpā. Tas vienkārši ir izdomāts, ja? Bet tu respektēsi to, ka ir kaut kādas telpas, publiskās telpas ir neitrālas telpas, tāpēc starp citu vienā citā diskusijā, kas mums te bija iepriekš, es man šiet arī sacīju, ka mana izjūta ir, ka sekulāra, neitrāla vide ir vislabākā, kurā var sadzīvot kopā dažādu kultūru, dažādu reliģiju, dažādu konfesiju cilvēku. Tā problēma ir apmēram tā, ka vislabākais veids, kā var sadzīvot kopā dažādas reliģijas, ir, ja to reliģiju nav. Nē. Nē, nu kā? Nu, ja viņas ir tik ārkārtīgi tev iekšpusē, nu tik ļoti neizpaužās, nu nekā neizpaužās, tad ar ko viņi atšķirās no tā, ka tev viņas nav? Nezinu, nevaru atbildēt tev uz šo jautājumu, jo to noteiks nevis mūsu šī brīža teorētiski apsvērumi, to noteiks reālā vide. Fiziskā vide, kurā mēs atrodamies. Tas ir tāpat, kā tev patīk vakaros dziedāt. Skaisti, tu vari dziedāt, ja tu dzīvo meža vidū. Bet ja tu vakaros pēc 11. Sāks dziedāt savā dzīvoklī, tur ātri vienkārts piezvanīs un tev atbrauks pašvaldības policija. Tas ir tieši tas pats. Un tu varētu teikt, kā, man neļaus tagad dziedāt? Tātad tajā sekulārajā vidē, kurā principā tā reliģija individuāla līmenī atklāsies samērā neuzkrītoši, atradīsies kaut kādas vietas, kur tu varēsi dziedāt. Tu varēsi iet uz kori, tu varēsi ierakstīt sev disku, tu varēsi darīt vēl un vēl un vēl. Bet būs kaut kāda vide, nu kas ir tā kā šo līdzību turpinot, vai ne? Tu vairāk nešu var nogalināt, es domāju, ka tas tās ļoti radikāls, bet kur es vienkārši cienu, es tā cienu citus cilvēkus, ka es, lai arī ļoti labi dziedu, es tomēr pēc 11. Uz balkona nu, nedziedāšu, es dziedāšu kaut kur citur. Un līdz ar to veidosies kaut kāds, zināms, tāda nu, līdzsvars starp to, kad ir kaut kādas vietas, nu, kur tā reliģija tiks ļoti redzama, būs ļoti redzama un būs kaut kāds telps, nu kā arī tas tagad ir. Nu, kā arī tas tagad ir, jā. Tikai es saku, atkarībā no tā, cik daudz cilvēki intensīvi dzīvo kopā, ja, piemēram, tu padomu laikos būtu dzīvojis komunālajā dzīvoklī, kur vienā nelielā dzīvoklī katrā istabiņā dzīvo sava ģimene, tev gribot, negribot būtu jāatrod kaut kādi kopīgie noteikumi, kurā brīdī kurš iet vannā mazgāties, kurā brīdī kurš iet olis cept, kurā brīdī kurš spēlē akardionu, kurā brīdī kurš dzer. Nu, tur vienkārši nav variantu, ja? Vai arī tā kopdzīve tur nav iespējama. Un tas pats arī šeit. Jo vairāk cilvēku būs pasaulē, un tas ir tiešām nākamo gadsimtu pat izaicinājums, ja? Jo vairāk cilvēku būs pasaulē, jo iedzīvotāju blīvums būs lielāks, tas būs cilvēks izdzīvošanas jautājums spēt atrast šos noteikumus kopīgus. Un ne jau tikai reliģiskajā ziņā. Dabūt. Protams. Bet tas ir ļoti... Nē, nu, labi, mums pamazām jānopaga. Oi, nē, man tikai tagad iedegās. Es tikai gribēju tev sacīt tik daudz, ka es domāju, ka neuzskatīsim, tas ir, ko es mēģinu pateikt,
neuzskatīsim, ka ir ļoti skaidras atbildes, kā tas viss izvērtīsies un kā tas vispār var īsti. Bet neviens no mums jau to neapgalvoja. Vēsture rāda, ka šie atbilžu meklēšanas ir ļoti turbulentas, brīžiem ļoti vardarbīgas un ciklisks galvenais. Nu jā. Ar to es tikai gribēju sacīt, ka tā ideja, ka multikulturālisms nozīmēs to, ka mēs vienkārši pagriežam, piemiežam acis un neredzam to, ka mēs esam atšķirīgi un kaut kā ceram, ka tas kaut kā pats tur noregulēsies, ka tas nav nemaz tik ļoti liels, to nav tik liels pamats tam optimismam, kā mēs varbūt varētu domāt. Un tas es tā sēdēju visu laiku un domāju, kāpēc es to vārdu pasargāt lietoju, un es domāju, ka kaut kur mana iekšējā intuīcija ir tāda, ka tas arī tas ekumenismu stāsts un spārstāsts, ka tas ir tas, ko tu saki. Tas ir ļoti sarežģīts, ļoti neskaidrs ļoti process. Turbulents. Ļoti turbulents process, un vienīgais, ko es varētu novēlēt šovakar mums visiem te, kas esam kopā, ir tomēr tad atgriezties pie tā, pie kā mēs pašā sākumā, ar ko mēs īstenībā visu sāku, tu sāki, atsaucoties uz šiem te Kristus vārdiem un uz šo lielo principu, ka turbulences ir milzīgas, neskaidrības varētu būt milzīgas, pretrunas un vēlēšanās šīs pretrunas kāpināt varētu būt milzīgas. Un tad vienīgais, kas paliek pāri, ir, ka mēs tīri tādā ticības līmenī, tīri naturāli sekojot tam, ko Kristus mums saka un ko arī mūsu varbūt sirdsapziņa mums saka. Mēs saprotam, ka tā saruna ir jāuztur. Tā saruna ir jācenšās uzturēt. Jo tas brīdis, kad mēs pārtraucam runāt savā starpā, pirmā brīdī var likties, o, mums nav jāstrīdās. Mēs vienkārši nerunāsim par šo tēmu. Un līdz ar to mums nebūs jāstrīdās. Ticības jautājumus paliksim zem tepiņa. Tas beidzās ar to, ka pēc kāda laika mums ne tikai jāstrīdās, mēs reāli vienkārši viens otram varam saklūpt virsū krāgā. Tāpēc, ka tur katram ir nobriedusi tā situācija, un mēs tik paralēlos burbuļos un informācijas un domāšanas laukos dzīvojam, ka nemaz mums prātā neienāk, kas tam otram, vai tiem otriem jau šobrīd sen jau ir prātā un sirdī. Un tad mēs esam šokā par to, kas tas notiek. Tāpēc un es domāju, kā kristietības pārstāvi, mēs varam būt tikai priecīgi, ka mums ir šāds teksts Bībelē, kā Jēzus lūkšana par vienotību, un tas, kas mums būtu jādara, mums būtu pašiem savā iekšienē, da vienalga, kurā konfesijā mēs esam, mums būtu ļoti daudz jādomā par to, ko šī vienotība nozīmē, kas ar to tika domāts, un kā to ir iespējams panākt. Un kādiem līdzekļiem to ir iespējams panākt. Un ļoti cītīgi skatīties vēsturē un skatīties uz visiem tiem eksperimentiem, kur kādu pirms mums to ir mēģinājuši darīt. Un saprast, kas ir tas labākais, ko mēs no vēstures varam paņemt un iemācīties, lai neatkārtot varbūt viņu kļūdas. No pašās beigās varbūt vienu jautājumu vēl nolasīšu, Alvis raksta. Vai ir droši, ka ir kaut viens jautājums, par kuru visu konfesiju pārstāvju ir viensprāt? Nu pat tik vispārīgs, kā ko nozīmē būt kristieti? Vai nav tā, ka vienotības jautājums dažkārt tiek atrisināts postulējot, ka tie, kas nepiekrīt, patiesībā nav kristieši? Visbiežāk. Visbiežāk. Tā var tikai piekrist, un es domāju, ka formulējumu ziņā arī pat viens jautājums visticamāk nepaņemtu līdzi visus. Mēs esam pārāk dažādi. Varbūt esi labi. Kolēģi, varbūt tu šoreiz? Noslēdziet šoreiz. Bet es tās, mēs tev pateicamies par visu, ko tu dod, par to, ka mēs drīkstam pārdomāt arī tavu nodomu savai dzīvē un šai pasaulē. Un mēs tev lūdzam, ka mēs katrs varētu sadzirdēt šo tavu lielo aicinājumu tiekties pretī tam, ka mēs viens otru redzam, sadzirdam, saprotam, ka mēs mācamies būt kopā. Un tu redzi, kungs, ka tas nav vienkārši. Brīžiem mums vienkārši tas neizdodas, brīžiem mēs nejūtam tādu īstu motivāciju, kāpēc to vajadzētu darīt. Un tāpēc mēs lūdzam par sevi, par saviem tuvākiem cilvēkiem, par mūsu zemi, par mūsu tautu, par mūsu sabiedrību, par dažādajām draudzēm un konfesijām, un jā, arī reliģijām, kas jau šeit dzīvo un kas ir šeit mums līdzās plašajā pasaulē.
Mēs lūdzamies, ka Tu ļautu mums paturēt to, kas mēs esam, nebaidīties būt tiem, kas mēs esam, un vienlaikus uzmanīties, ka mēs dzirdam un respektējam arī to, ka Tu esi mūs radījis dažādus. Tavās rokās mēs ieliekam sevi šajā vakarā un visos tālākajos ceļos. Tad lūdzam tā, kā Tu pats mums to esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Paldies, mīļie, par šo vakaru, un lai jums viss labi izdodās, tiksimies nākamajā pēdējā.